Dāvida augšupceļa dziesma. Tāds ir šī psalma nosaukums pašā tekstā. Tas ir viens no vairākiem svētceļojuma psalmiem, kas ir apkopoti psalmu grāmatā. Radušies dažādos laikos un dažādās vietās, tie savulaik ir salikti vienkopus un sakārtoti tādā kā krājumā. No 120. Līdz 134. Psalmam un ataino ticīga cilvēka svētceļojumu uz Jeruzalemi. Šajos vairākos psalmos ir redzamas ilgas pēc Dieva tuvuma un miera, svētības izlūkšanās tālajam ceļam, prieks un sveicinājumu vārdi ierodoties pilsētā, grēku nožēla, ticības apliecināšana, pārdomas par pestīšanu un Dieva darbošanos vēstures gājumā, arī svētības vārdi un atvadīšanās. Šajā konkrētajā psalmā tā autors jau ir nonācis sava ceļojuma galamērķī, savas ticības centrā. Mēs lasījām, nopriecājos, kad tie man teica, ejam uz kunga namu. Nu mūsu kājas stāv tavos vārtos, Jeruzaleme. Mēs bieži uzsveram to, ka tieši pats ceļš ir viena no vērtīgākajām cilvēka dzīves pieredzēm, kas maina cilvēku. No vienas puses tā neapšaubāmi ir. Tieši ceļā, ja tas ir pietiekami ilgs, var piedzīvot daudzas nozīmīgas pieredzes. Sākotnēji mūsos ir kādas iedomas un gaidas, kuras beigās tomēr neīstenojas, nepiepildās. Pāri paliek tikai tas, kas ir spējis izturēt laika pārbaudi. Tāpat ceļā neiztikt bez grūtībām un izaicinājumiem, kas tādā vai citādā veidā ir jāpārvar, ja vēlamies mērķi sasniegt. Tikai pietiekami ilgstošā un intensīvā ceļā atrodoties, mēs līdz galam iepazīstam sevi un sākam apzināties, sev pieejamos resursus, un tā tālāk un tā joprojām. Mēs varētu uzskaitīt daudz dažādus ieguvumus no ceļa pieredzes. Un patiešām ir svētceļojumi, kuru dziļākā jēga ir tieši ceļš. Gala punkts, zināmā mērā, ir tikai formalitāte, tāds iegansts, lai cilvēks šajā ceļā varētu sākt doties. Bet būtiskākais notiek tieši ceļā. Bet ir arī cita veida svētceļojumi. Tādi, kuros svarīgāks par ceļu, tomēr ir galamērķis. Tikai tur, ceļojuma noslēgumā, ir atrodama tā pieredze, kuru vēlamies piedzīvot, kurai gribam pieskaņoties, ar kuru izjūtam nepieciešamību, nu tā kā sinhronizēties, un reiz to piedzīvojuši, atgriezties tajā atkal un atkal. Lūk, salīdzinot šos abus svētceļojumus, es varu iedomāties, piemēram, ka ir cilvēki, kuriem patīk doties pārgājienos, nu, teiksim, kalnos. Viņus vilina skaistie skati, kurus var redzēt šī ceļojuma laikā. Tur kalnu ielejas un ziedošās pļāvas un upes un interesants pilsētiņas, vai arī tās sniegotās varanās kalnu virsotnes, kurās no tālienes var redzēt, kā tur plosās negaisi un vētras. Bet ir cilvēki,
kuri dodas kalnos pavisam citiem eslu dēļ. Viņus interesē tieši virsotnes. Tās pašas varenās sniegotās ar vētrām un negaisiem. Pļavām, upēm, skaistījām pilsētiņām, protams, nav nevainas. Taču viņi ir visu to gatavi atstāt, kaut kur aiz sevis, kaut kur tālu lejā, un stundām un dažkārt dienām ilgi kāpt, rāpties, karāties virvēs un dzelžos, cīnīties ar augstumu un retināto gaisu, lai tikai uz mirkli, kaut uz dažām minūtēm, nostātos pašā kalna virsotnē, vietā, kur virs tevis ir vairs tikai debesis. Lūk pieredze, kuras dēļ ir bijis paciešams un attaisnojams katrs sāpēs noietais solis. Tā ienes cilvēkā tik dziļas pārmaiņas, ka kļūst par dzīves vērtīgāko pieredzi, kuru atgādināt sev, atjaunot sevī, kļūst par tādu, nu gandrīz vai tādu eksistenciālu nepieciešamību. Tad lūk, izskatās, ka arī psalmu grāmatā svētceļojums nozīmē ne tik daudz pašu ceļu, bet drīzāk konkrēto galamērķi. Tās īpašās pieredzes dēļ, kuru var piedzīvot tikai nonākot Jeruzālemē, savas ticības dzīves centrā. Kādēļ psalma autoriem tieši šī vieta ir tik īpaša? 122. Psalms min vismaz divus būtiskus piemērus. Pirmkārt, Jeruzālemē ir Dieva templis, kurā mājo paša Dieva godība, paša Dieva klātbūtne, no kura tad attiecīgi plūst Dieva svētība un žēlistība. Un tieši templis, tādējādi vislabākā vieta Dieva pielūkšanai un slavēšanai. Ciltis tur augšā kāpj, kunga ciltis, kā pavēlēts Izrēlam slavēt kunga vārdu. Svētceļnieku ceļš ved augšup tādēļ, ka salīdzinājumā ar apkārtni Jeruzālēm atrodas apmēram 800 metrus virs jūras līmeņa. Turklāt arī pašā Jeruzālemē ir ielejas un diezgan augsti pakalni, kur uz viena no tādiem tad arī ir būvēts Dieva templis. Bet otrkārt Jeruzālema ir īpaša, jo tur arī dzen nolikti tiesas sēdekļi, Dāvida nama sēdekļi. Proti tā vienlaikus ir valdnieka rezidence. Bet viņa pienākums un uzdevums ir gādāt, lai Dieva paredzētā taisnība tiktu uzturēta un attiecināta uz visiem ticīgajiem. Līdz ar to nonākt Jeruzālemē, svētceļniekam ir īpašs pārdzīvojums un pieredze, kuru nevar iegūt nekur citur. Jo tikai Jeruzālemē viņš tā pa īstam atkal izjūt to kopību, vienotību, ar Dievu un savu tautu. Jeruzāleme, pilsēta, priecājas psalma autors, kā tu uzcelta, itin kā sasieta visa kopā. Nu tik cieši kopā viss tur sasiets, tā vienotība, tā kopība. Lūk, Dieva svētā pilsēta ir tā īpašā vieta un brīdis, lai atkal iegūtu jaunu spēku, atjauninātu savas dzīves īsto saturu un patieso virzienu. Jeruzāleme ar Dieva templi un ķēniņa pili ir psalma autora dzīves centrs, no kura izriet taisnīgums, kārtība, stabilitāte, izaugsme, gan garīgā, gan ikdienišķā nozīmē. Tuvoties šim centram,
saskaņot savu esību ar šo centru, bija šī cilvēka svētceļojums un galamērķis. Katru reizi no jauna viņš bija priecīgs un pateicīgs, ka atkal var vērst savu skatu un soļus uz augšu. Cerībā atkal piedzīvot iekšēju atspirdzinājumu, atkal atjaunot pārliecību, ka Dievs ir līdzās, ka dzīvei ir jēga un tā rit pareizā virzienā. Un vienlaikus psalma autors apzinājās, ka, lai tas tā varētu notikt, nepieciešams kāds būtisks priekšnosacījums. Miers. Lūdziet Jeruzālemē mieru, lai tie ir rimti, kas mīl tevi, lai valda miers tavos vaļņos, rimums tavās pilīs. Manu brāļu un draugu dēļ sacīšu miers tev, kunga mūsu dieva nama dēļ gādāšu par tevi. Nevelti mēs atceramies par Jeruzālemi un tās mieru, bija noskumis un norūpējies arī Jēzus. Kad reiz uzlūkodams pilsētu no Eļas kalna, mēs lasām, viņš raudāja par to un sacīja, kaut arī tu šodien zinātu, kas tev pie miera vajadzīgs. Bet vēl tas ir apslēpts tavām acīm. Jo nāks dienas pār tevi, kad tavi ienaidnieki ap tevi celsies, tevi ielenks no visām pusēm un spaidīs tie tevi nopostīs līdz pamatiem. Taču Jēzus skatījumā arī pati pilsēta nebija bez vainas. Jeruzāleme, Jeruzāleme, tu, kas nonāvē praviešus un nomētā akmeņiem tos, kas pie tevis ir sūtīti. Par šādas attieksmes un rīcības sekām Jēzus brīdināja arī apustulu Pēteri, kad tas cenšoties aizstāvēt vienā brīdī savu skolotāju un aizkavēt viņa apcietinātājus, sāk tur vicināties ar savu zobenu un savainoja vienu no Jēzus gūstītājiem. Jūs atcerties, Jēzus Pēterim teica, liec savu zobenu atpakaļ vietā, jo ik viens, kas zobenu pacels, no zobena ies bojā. Citiem vārdiem sakot, vardarbība, naids, terors, biedēšana, nekādi nevar radīt taisnīgumu, stabilitāti, izaugsmi un labāku dzīvi. Nevar. Ja Jeruzālemē ir jābūt par svētceļojuma galamērķi, par cilvēka dzīves centru, no kura plūst Dieva žēlastība, svētība, taisnība, pāri par visu, tā ir nepieciešams miers pašai sevī. Kā psalma autors pareizi norāda, cilvēku dēļ, paša Dieva nama dēļ, jo bez miera un harmonijas sevī nav iespējams mieru un harmoniju radīt sev apkārt. Tātad no vienas puses psalma autoram Jeruzāleme iemieso Dievu svētības un taisnības ideālu. Taču vienlaiks viņš raugās uz to pietiekam realistiski. Pilsētai pašai tik ļoti nepieciešams miers. Un tā kaut kādā mērā ir tās iedzīvotāju, arī svētceļnieku atbildība šo mieru izlūkties, par to iestāties, par to gādāt, rūpēties un saglabāt. Bet kas ir Jeruzālem šodien? 122. Psalms ir simtiem gadu vecs. Kas ir mūsu Jeruzālem? Un es nerunāju par fizisko pilsētu. Ārēji un garīgi
fiziskā pilsēta Jeruzaleme joprojām pilda savu funkciju. Tūkstošiem un tūkstošiem cilvēku katru gadu dodas uz turieni svētceļojumā. Kādiem pietiek ar pašu ceļu, citi jau zina konkrētu galamērķi, kurā vēlas nokļūt. Un tas droši vien paliek viņu pašu un Dieva ziņā, cik lielā mērā ceļojums patiešām izvērtās par dzīvi mainošu vai ticību iedvesmojošu pieredzi. Taču pietiekam daudz ir tādu cilvēku, kuri nemaz nespēj un nevar un nekad nenokļūs Jeruzalemē. Tāpēc jautājums paliek. Kas ir mūsu Jeruzaleme? Šodien tiem, kuri tur nekad nespers savu kāju. Vai manā dzīvē, manā eksistencē ir tāda vieta, kuru es apzinos par savu svētceļojumu galamērķi? Vai es vispār apzinos šāda ceļa un attiecīga mērķa nepieciešamību savā dzīvē? Ja mums būtu jāuzraksta savas dzīves svētceļojuma psalms, par ko mēs rakstītu? Kurā punktā tas sāktos? Uz ko tas virzītos? Vai tur būtu vieta grēku nožēlai, ticības apliecināšanai, pārdomām par pestīšanu, ilgām pēc Dieva tuvumu un miera? Es esmu diezgan pārliecināts, ka lielākā daļa mūsdienu cilvēku, lielākai daļai mūsdienu cilvēku, visi šie, nu pat nosauktie dievbijīgie jēdzieni, ir diezgan sveši un maz ko nozīmē. Un pat, ja tiek lietoti, tad ar daudziem aizspriedumiem un pārpratumiem. Taču tas nenozīmē, ka ceļš netiek iets, tas nenozīmē, ka nav virzības šo cilvēku dzīvēs. Tas nenozīmē, ka nav izpratnes par savu ierobežotību un vēlmes kļūt labākiem. Tas nenozīmē, ka nav vērtību, par kurām būtu vērts iestāties, ka nav šajos cilvēkos ilgošanās pēc miera un piepildījuma. Tas viss ir. Jo cilvēka dziļākā būtība nemainās. Katrs indivīds, ienākot šajā pasaulē, iet vienu un to pašu fiziskās un garīgās attīstības ceļu. Vienu un to pašu. Un tās neizbēgami ir līdzīgas pieredzes, līdzīgi jautājumi, līdzīgas šaubas, līdzīgi garīgie meklējumi. Līdz ar to es uzdrošinātos sacīt, ka mums katram noteikti ir savs svētceļojums, pat ja mēs tādu vārdu nemaz nelietojam. Un kurš ir sacījis, ka tam ir, kaut kam tādam ir jānotiek reizi mūžā? Tas var notikt katru gadu, katru mēnesi, katru nedēļu, katru dienu. Viss ir atkarīgs no tā, cik bieži iekšējā atjaunošanās un dzīves virzības saskaņošana man ir nepieciešama. Un kurš ir teicis, ka mana ceļojuma galamērķim ir jābūt kādai īpašai pilsētai vai kalnu virsotnei? Varbūt tas ir jūras liedaks, varbūt meža taka, varbūt baznīca, dievkalpojums, Bībeles lasīšana, lūkšana, meditēšana. Viss ir atkarīgs no tā, ko es apzinos par savas dzīves centru, ko apzinos kā to avotu, no kura manī rodas un plūst prieks un pateicība. Avotu, kurā smeļos spēku taisnīgai un izaugsmu pilnai dzīvei. Un tas ir kaut kas, kas ir jāatklāj.
Un to atklāt, to saprast nevienmēr ir vienkāršs uzdevums. Dažkārt vajadzīgi daudz gadi un ceļu visvisādi līkloči. Taču pats svarīgākais ir tas, ka tad, kad es to būšu atradis, lai kādā vārdā es to sauktu, lai kā tas izskatītos ārēji, savu uzdevumu tas spēs paveikt tikai tad, ja tajā patiešām būs jaušams un piedzīvojams Dieva tuvums un miers. Tad tā būs pieredze, kuru nevarēs sajaukt ne ar ko citu. Mēs to atcerēsimies, mēs pēc tās ilgosimies, mēs to gaidīsim, mēs uz to tieksimies. Tad līdz ar psalma autoru gluži, vai mēs no sirds varēsim sacīt, nopriecājos, kad tie man teica, ejam uz kunga namu. Nu mūsu kājas stāv tavos vārtos, Jeruzālem. Varbūt arī šovakar. Varbūt arī šeit, mūsu baznīcā. Āmen.